Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 15. Nodaļā. Daudzi muitnieki un grēcinieki pulcējās ap viņu, lai viņu dzirdētu. Farizeji un rakstu mācītāji kurnēja, šis pieņem grēciniekus un kopā ar tiem ēdi. Bet viņš tiem sāka stāstīt līdzību. Kurš cilvēks no jums, kam ir 100 avju, vienu pazaudējis, neatstāja tās 99 tuksnesī un nedodas pakaļ pazudušajai, līdz to atrod. Un atradis avi viņš to ceļ uz saviem pleciem, priecādamies, un pārnācis mājās sasauc draugus un kaimiņus un tiem saka, priecājieties līdz ar mani, jo es savu pazudušo avi esmu atradis. Es jums saku, tāpat arī debesīs būs lielāks prieks par vienu atgriezušos grēcinieku, nekā par 99 taisnajiem, kuriem atgriešanās nav vajadzīga. Vai arī kāda sieviete, kurai pieder 10 drahmas, ja tā vienu pazaudē, vai viņa neiededz lukturu un neizmēž māju rūpīgi meklēdam, līdz to atrod? Atradus to, viņa sasauc draudzenes un kaimiņus un saka, priecājieties līdz ar mani, jo es esmu atradusi drahmu, ko biju pazaudējusi. Es jums saku, tāpat ir prieks Dieva eņģeļiem par vienu atgriezušos grēcinieku. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tevi lūdzam svētī mūs ar Tava gara klātbūtni, ka mēs katrs varam dzirdēt un uzņemt sevī to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Vai jūs esat ievērojuši, cik ļoti bieži evaņģēlijos tiek runāts par to, kā farizeji un rakstu mācītāji kurn un iebilst pret to, ko un kā domā vai dara Jēzus. Tas ir gluži apbrīnojami. Piemēram, arī šajā vietā mēs lasam, ka Jēzus pulcina ap sevi dažādus cilvēkus. Tur ir daudz muitnieku un grēcinieku, kuriem viņš skaidro un māca. Ar viņiem, kā mēs varam nojaust, viņš arī ir gatavs sēdēt pie viena galda. Un varētu likties, ka šajā kompānijā farizejiem vispār nebūs ko darīt, ka viņi šeit nebūs ne tuvu, jo saskaņā ar viņu pašu likumiem patiešām sēdēt pie viena galda ar grēcīgu uzskatu un grēcīga dzīvesveida cilvēkiem ir liels pārkāpums un noziegums pret Dieva likumiem. Tā viņu izpratnē nedrīkst darīt. Un tomēr, nemitīgi evaņģēlijā uzspeld šie rakstu mācītāji un farizeji, kā viņi tiek saukti, un parādās kā cilvēki, kuriem vienmēr ir kaut kas komentējams, kaut kas aizrādams, pamācams, ko visu Jēzus nedara pareizi, kā viņš tur īsti nemāk atšķirt labu no ļauna, kā viņš tur sēž ar tiem aizdomīgajiem cilvēkiem un izskatās pārāk pielaidīgs, pamaz prasīgs un stiprs. Iepretī tam es neesmu lasījis nevienu reizi, kad Jēzus būtu tā vienkārši ieradies kāda farizeja mielastā un sāktu tagad viņus pamācīt, ko viņi dara vai nedara pareizi. Bet otrādi gan, tā ir gandrīz norma. Un lūk arī šajā reizē, vārdos, kurus nu pat dzirdējāt, Jēzum kārta jau reizi nākas taisnoties šo cilvēku priekšā. Droši vien viņš pats sevis dēļ to varbūt nedarītu. Viņš pietiekami labi zina, ko viņš dara un kāpēc. Taču to cilvēku dēļ,
kuriem arī farizeji un rakstu mācītāji netiešā veidā liek justies vainīgiem un uzbrūk, liekot saprast, ka viņu pulcēšanās pie viena galda ar Jēzu ir tāda dīvaina un nelaba lieta. Šo savu klausītāju dēļ Jēzus runā. Viņš aizstāv gan viņus, gan arī savu pieeju garīgajam ceļam kopumā. Un kas ir interesanti savai aizstāvībai, viņš nelieto argumentus, jo farizeju un rakstu mācītāju spējai argumentēt un strīdēties gandrīz nav dabisku robežu. Viņi bija tādi īsteni strīdēšanās speciālisti. Pie tām es to nesaku nosodot. Viņam tā bija viņu garīguma iezīme, kur tu esi nemitīgi trenēts atrasties polemikā un strīdā ar citiem par to, kas tad ir tas pareizais formulējums un pareizā lieta. Jēzus ar viņiem šādi nestrīdas. Bet tas, ko viņš dara, viņš lieto tādus kā piemērus vai ilustrācijas no mūsu reālās dzīves. Jēzus ļoti bieži aizrāda, ka mēs savā praktiskajā, reālajā dzīvē vadamies pēc vieniem principiem, bet tad, kad mēs sākam runāt par garīgām tēmām, mēs pēkšņi runājam pilnīgi citā valodā un citā veidā. Tāpēc tas ir viens no viņa lielajiem pienesumiem, ka viņš stāsta līdzības. Līdzības no reālās dzīves, kuras parāda to, kā mēs patiesībā daram. Un ar šīm līdzībām viņš ilustrē savu izpratni par to, kā būtu jārīkojas arī garīgajos jautājumos. Viņš parāda alternatīvu. Bet ko mēs daram ar šo alternatīvu, protams, tas paliek katra klausītāja ziņā. Šādā ziņā līdzības arī nav uzbrūkošas. Tās vienkārši noliek mūsu priekšā citu iespēju. Farizeju pieeja ticībai bija ļoti skaidra, un man jāatzīst sava laika sabiedrībā tautā ļoti iecienīta. Farizeji bija iespaidīga garīga grupa. Un tas bija tāpēc, ka viņi atstāja ļoti labu, ļoti nopietnu, respektablu iespaidu. Ne tikai ar to ārējo tēlu, kur visiem jau pa gabalu bija redzams, ka te iet viens ticīgs cilvēks, kas ir sevi veltījis Dievam, bet arī ar savu nostāju, kura, protams, bija strikta un nelokāma, bet sevišķi ētikas un ticības jautājumos. Tie bija cilvēki, kuri bija nodevušies, patiešām bija nodevušies Dieva likuma pildīšanai. Tiesa, protams, viņi to darīja pēc savas izpratnes par tiem, nu, kā jau tas mēdz gadīties. Un tie bija cilvēki, kuri savā ziņā bija it kā atvērti un pat ieinteresēti, iepratīgi vienam, kas gribētu viņiem pievienoties. Bet vienlaikus viņi bija ļoti stingri un noslēgti savā iekšējā izpratnē, par to, kas tad ir pareizie uzskati un īstā mācība. Vārds sakot, tā doma bija tāda, ik viens var mums pievienoties, ik viens ir mīļi aicināts, bet, lai tu pievienotos, tev ir jāpieņem mūsu spēles noteikumu, jo mēs zinām, kas ir patiesība. Un mums nav nepieciešams nevienam pievienoties vai tuvoties. Mēs esam mierā ar sevi, mēs esam tādi, kādus Dievs grib mūs redzēt, un tādi arī paliksim, lai ko tas mums prasītu. Kā jau norāda pats vārds parišim, no kā cēlās vārds farizejs, tā tulkojums ir nošķirtie. Nu, tātad tie, kas ir nošķīrušies savā kopībā, kur uztur pareizo mācību un attieksmi. Bet pārējiem, nu pārējiem mēs, protams, piedāvājam labot viņu dzīves un uzskatus un pievienoties šim mūsu patiesības ceļam. Es nezinu, vai man izdodas to pietiekami skaidri ilustrēt, bet
Vēlreiz sacīšu, tā ir pozīcija ar savu stāju, ar savu argumentāciju. Pozīcija, kurai viegli ir iet līdzi, jo tā liekas tāda uzticēšanās vērta. Bet iepratī šai nostājai, ka mēs ļaujam ikvienam pievienoties, bet tikai tad, ja viņi piekrīt mums. Jēzus atkal un atkal rāda citādu pieeju. Un tāpēc viņš farizējus ļoti kaitināja. Jo viņš skatās uz lietu citādi. Viņš atklāja Dievu, kurš nemitīgi meklē, aktīvi meklē, iet pretī tiem, kuri vēl ir tālu, bet kurus viņš gribētu redzēt savā valstībā. Dievu, kurš pa īstam meklē tos, kas viņu nepazīst. Kurš ne tikai tā pašapmierināti priecājas par tām 99 avīm, kas jau ir viņa īpašumā, un patiesībā viņam jau gandrīz ar to arī pietiek, nu tie pārējie var arī pazust, ja grib. Bet nē, Dievu, kurš meklē arī to pēdējo avi, kas vēl trūkst, un kamēr vēl pēdējais ir palicis ārpusē, viņam nav miera, kaut kas trūkst. Jēzus rāda Dievu, kurš brīžiem rīkojas pilnīgi neprātīgi. Piemēram, šajā līdzībā Jēzus Dievu pielīdzina sievietei, kas ir pazaudējusi grasi, un tad to cītīgi meklē. Un pēc tam uzrīko svinības, vai kā lai to nosauc, kur saicina kopā savas draudzenes un kaimiņus, lai priecātos par to, ka grasis ir atrasts. Dievs, kas rīkojas neprātīgi, kurš izdod vairāk naudas, nekā atrod. Bet šī atrastā nauda ir iemesls būt kopā ar citiem. Dievu, kas priecājas par attiecībām vairāk par visu, un kurš ir gatavs pielikt pūles un ciest zaudējumus un izskatīties dīvains, lai tikai atrastu ceļu pie otra cilvēka. Un jūs piekritīsiet, ka tā ir atšķirīga attieksme. Vai mēs sakam, mēs esam gatavi upurēt visas attiecības ar visiem, lai tikai mēs saglabātu savu statusu un sajūtu, ka mēs esam uz pareizā ceļa. Jeb arī mēs esam gatavi upurēt lielu daļu no sava statusa un sava izskata savā un citu acīs, lai izveidot attiecības ar cilvēkiem, kas mums ir svarīgi. Vienā gadījumā ir ļoti svarīgi tas, kā mēs paši savās acīs izskatamies. Un tad ir jautājums tikai, vai citi grib ar mums būt kopā. Otrā gadījumā Gans rīkojas neprātīgi, viņš dodas meklēt savu avi, viņš nes to saviem pleciem. Sieva apgriež kājām gaisā visu savu māju, lai atrastu pazaudēto, jo svarīgāks ir šis pazudušais. Tur kāds ir palicis ārpusē. Kā es varu mierīgi uz to noskatīties? Ziniet, es šo pretstatījumu, protams, varētu krāsaini tagad zīmēt un iezīmēt vēl un vēl. Bet stāsts nav par to. Jo farizeju un rakstu mācītāju attieksmei vienā ziņā ir patiešām ļoti liela taisnība. Viņi ir sapratuši neapšaubāmu patiesību, ka ticība ir ceļš. Tas ir izaugsmes ceļš, tas ir cilvēka dzīves pārmainīšanas un atjaunošanas ceļš, kurā Dievs mums rāda virzienu, kurā mēs varam augt. Rāda to, ko mēs vēl neesam īstenojuši, kas mums vēl būtu jāmaina. Un šādā ziņā viņiem ir pilnīga taisnība. Ticība nav vienkārši esošā stāvokļa tāda akceptēšana, kur tu tagad pasludini, ka viss ir kārtībā, viss ir labi, nekur nekas vairs nav jāmaina, viss ir brīnišķīgi. Protams, nē.
Šajā ziņā izjūta ir pareiza. Bet atšķirība ir tajā, kā mēs redzam, kā tad šo pārmaiņu var panākt. Un ja mēs uz to skatāmies, tad farizeju ceļš beigās izrādās stipri vien ekskluzīvs un negatīvā nozīmē šaurs. Jo ne jau katrs var tā vienkārši saņemt sevi rokās un tagad sākt domāt, ticēt, lūgt savādāk. Mainīt savu dzīvi, lai tad es varētu tur kļūt par daļu no svētā pulka, farizeju starpā. Ja nosacījums ir, ka man vispirms ir jākļūst savādākam, patiešām jādomā pareizi, un tad ar mani var sēdēt pie viena galda, tad īstenībā man atliek viens sijāt un vērtēt, kurš tad var un nevar ar mani būt kopā. Un lielākā daļa droši vien paliks ārpusē, jo ir atšķirīgi no manis un nespēja dzīvot tā kā es. Bet Jēzus saprot, ka šeit ir vajadzīga pilnīgi cita pieeja, cita metode, tā, ko viņš ir mācījies no tēva. Un no tēva viņš ir mācījies, ka mēs augam un veidojamies nevis tāpēc, ka mūs bar, bet tāpēc, ka mūs mīl. Jā, jā. Mīlestība nav balva, kuru tu saņem par labu uzvedību. Mīlestība ir dāvana, kura tev tiek iedota un kura tev pašam par pārsteigumu sāk tevi mainīt. Tikai redziet, tas paradoks ir tāds, ka, lai mīlestība tiešām mainītu cilvēku, viņai pat tiešām ir jābūt mīlestībai. Kur nevis mēs sakam, es tevi pieņemu, bet patiesībā es tevi nepieņemu, kamēr tu neesi tāds kā es, bet kur es patiešām saskatu tajā otrā cilvēkā kaut ko ļoti vērtīgu, un viņš to jūt. Tas paradoks ir, ka mīlestība sāk mainīt cilvēku tieši tad, kad viņa mīl viņu vēl neizmainītā veidā. Nu tādu, kāds viņš šobrīd ir. Tur pie tā galda ar Jēzu nesēž atgriezušies grēcinieki. Bet nē, normāli cilvēki. Cilvēki ceļā. Un tikai tad, ja viņu starpā veidojas kopība, var sākt notikt dziedinoši un pārveidojoši procesi. Mīlestība nekad nav bez augļiem. Ja mēs jūtam, ka mēs tiekam pieņemti, mēs sākam lēnām atvērties un dzirdēt, ko tad tas otrs saka. Pirmo reizi vispār sāk notikt saruna. Pirmo reizi mēs pieļaujam iespēju, ka te kāds nevis grib mūs pamācīt, bet grib mums darīt labu. Bet ja mēs mīlam tikai šķietami, nu tikai tāpēc, lai ievilinātu pie sevis un pēc tam mēģinātu cilvēku salauzt, tad tas bieži nedarbojas, jo tā nav mīlestība. Šie divi ceļi. Kā izmainīt cilvēku? Viena iespēja viņam teikt, tu drīksti un nedrīksti. Un pastāvēt strikti uz to. Un ja viņš to nedara, tad novērsties. Un ja viņš to dara, tad pievērsties un tā viņu audzināt. Otra iespēja – mācīties ar šo cilvēku būt kopā. Tādu, kāds viņš ir. Lai tāpēc, ka tad, kad mēs esam kopā, ļautu šim cilvēkam mainīties. Un mēs visi, kas esam šeit dievnamā, mēs varam uzdot sev jautājumu. Kā jums, mums katram liekas? Kas ir reālāks ceļš? Var jau būt, ka šī alternatīva nav gluži savstarpēji izslēdzoša. Jēzus jau mācīja cilvēkiem ļoti daudz arī par to, kas ir tas ceļš, kurā Dievs mūs ved. Un tomēr, kam mēs vairāk ticam? Vai mēs ticam, ka cilvēki kļūs patiešām savādāki tad, ja mēs viņus sabārsim? Jeb tad, ja mēs viņiem ļausim saprast, kas viņi ir?
caur to, ka mēs pret viņiem attiecamies, kā pret Dievu bērniem. Tā ir izvēle. Tieši tāpēc Jēzus mīļākais instruments, ar kuru viņš cilvēku dzīves mainīja, bija tieši farizēju nesaprastie mīlasti, kur viņš rīkoja dažādus mīlastus, kopīgas sarunas pie galda, kur nevis no kāda autoritatīva augstuma, bet kā līdzīgs ar līdzīgu Jēzus ar šiem cilvēkiem runā. Un tie klausās. Daži, protams, neko nesaprot, bet citos krīt sēklis, kas nes augļus. Jēzus saprata, pirms mēs spējam vienādi domāt un just. Mēs varam vismaz mēģināt apsēsties pie viena galda un runāt. Tas ir sākums. Maize un vīns, arī pavisam parastu mīlestu sastāvdaļu, bija un ir šī redzamā zīme, ka mēs esam vienoti. Vienoti nevis savos uzskatos, nevis tajā, ka esam pareizi, bet vienoti tajā izpratnē, ka mēs visi esam, kas mēs esam, no Dieva žēlastības. Un mūs vieno nevis vienādas domas, bet viens un tas pats Dieva aicinājums. Viņš mūs ir radījis, viņš mūs ir veidojis, tad pie viņa mēs arī atrodam savu kopīgo pamatu un ceļu. Nevis nošķiršanās padara mani svētu, bet tieši tas, ka es spēju otru cilvēku ieraudzīt. Jo svētums tā ir dzīve, kurā viss ir atradis savu īsto vietu, kur ir attiecības, kas ir dziedinošas. Un redzēt šī doma un pieeja, kā jau teicu farizējiem, bija ļoti grūti saprotama. Un tā tas ir līdz pat šai dienai. Šis nemitīgais, atšķirīgais izjūtu ceļš, kas īstenībā darbojas. Jo tas liekas tik ārkārtīgi bailīgi. Nu kā tad tas tā būs, ka es pametīšu savu drošo rūpīgi kopto vidi, kur viss ir skaidrs un viss ir tā, kā es to saprotu. Lai tagad pa īstam dotos vienā nezināmā ceļā, meklētu to vienu avi, kura, piedodiet, pati jau ir vainīga, ka tur ir aizklīdusi, vai ne? Saņem jau pēc nopelniem, vai ne? Bet nē, es viņu meklēju un nevis pātagoju, bet ceļu uz pleciem un nesu atpakaļ. Vai tas ir ceļš? Vai tā var mainīt pasauli? Vai tā mēs nesabruksim un neaiziesim bojā? Tas ir mūsu ticības izvēles jautājums. Tas ir jautājums, kā mēs jūtam, cik daudz mums ir jābūt gataviem upurēt citu dēļ. Vai varbūt mums ir jāprasa, lai citi upurē visu, ko mūsu dēļ. Un tā šis strīds turpinās. Bet kas ir ļoti interesanti, farizējiem vienmēr ir vieta pie Jēzus galda. Lai kur viņš ietu, tur vienmēr farizei ir klāt. Viņi kurn, viņi iebilst, bet viņi tur drīkst būt, jo arī viņi ir cilvēki ceļā. Diemžēl nevienmēr Jēzum atrodas vieta pie farizēju galda, jo viņš nav pareizs. Un ēd kopā ar grēciniekiem. Un tomēr vienmēr, kur mēs dzirdam Kristus vārdus, mums ir liela cerība, ka Dievs ir nolēmis nevis pasaules sadalīt divās daļās, nedaudz cilvēkus izglābt pārējos iznīcināt, bet ka Dievs grib pieskarties katram. Viņš grib veidot tādu ļaužu kopību, kurā ik viens jūtas piederīgs un tāpēc, ka jūtas piederīgs, mācas dzīvot un domāt citādi. Viņš grib izveidot tādu kopību, kurā mēs visi varam augt pretī viņa valstībai. Un tomēr pašā noslēgumā es gribu sacīt, ka viss, ko es šeit teicu, nav domāts tikai tam, lai mēs tagad sajustos, kādiem mums vajag vai nevajag būt. Bet vispirms šīs līdzības mums būtu jātiecina uz sevi un jāierauga
ka patiešām Jēzus saka, Dievs pieņem mūs. Tā ir neticama lieta, draugi, bet tā ir patiesība. Tāpēc mēs dzīvojam, tāpēc mēs ticam, tāpēc mēs varam strīdēties savā starpā, ka Dievs mums dod šo dzīvi un laiku. Viņš mūs pieņem, viņš mūs nes, viņš ļauj mums dzīvot, jo viņš cer, ka kādā brīdī mēs sāksim domāt un mēs sāksim augt. Viņš mūs pieņem tur, kur mēs esam. Un viņš aicina mūs pie sava galda, lai paēdinātu mūsu dvēseles. Un tad, kad mēs esam remdējuši beidzot tur pie viņa galda savu izsalkumu, mēs varam norimt un sākt lietas redzēt. Un ja vēl kādu brīdi mēs tur esam ar viņu kopā un viņš paēdina mūsu sirdis, tad notiek tas, ka mēs sākam gribēt augt. Mēs sākam gribēt veidoties. Nevis tāpēc, ka Dievs mūs ir sabāris, bet tāpēc, ka viņš mūs ir mīlējis.